Re! Viss ēters ir te! Berlīnas kinofestivāla priekšā ir jaunas būves. Pirmkārt, sarkano līniju ir kļuvis vairāk, solīta lietus dēļ virs laukuma parādījies jumts, akreditēto cilvēku ir mazāk. Baltie vagoniņi Marlēnas Dītrihas laukumā un ap preses centru nodrošina ikdienas testus. Ir vajadzīgs veidot jaunu kontu, uz kuru katru dienu pienāk laimīgā ziņa. Tu esi negatīvs. Dzīve turpinās uz lielajām skatuvēm un lielajiem ekrāniem. Šī Berlināle ir solis uz priekšu. Tā būs mazāk spoža, mazāk cēla un ne tik vērienīga, bet absolūti reāla. Festivālu ievada vācu kritiķu nedēļas pasākums – diskusija par pandēmijas stagnāciju un iespējamo kino progresu, kurā piedalījās 10 dažādu valstu teorētiķi un režisori ar izkoptu savu kino valodu. Viņu vidū bija režisora Laila Pakalmiņa. Es šeit esmu tā kā Berlinālas iesildīšanas pasākumā. Un par festivālu kā tādu, par atlasi, Es esmu redzējusi dažas labas filmas, kas šeit ir uzvarējušas. Francijā dzīvojošais Izraels režisors Nadavs Lapits ir pēdējais, kurš 2019. Gadā klātienē šeit Berlīnē saņēma zelta lāci par drosmīgo un diskutablo filmu sinonīmi. Katra krīze var kļūt par iemeslu progresam. Izaicinājumi, radikāli risināti jautājumi man ir svarīgi. Tas, ka mana filma sinonīmi saņēma Berlīnas zelta lāci, pēdējā filma ieguva Kannu balvu, iedrošina taisīt vēl bīstamākas filmas. Festivāla programma sola spēcīgas autora darbus, tostarp par Eiropas novecošanu veciem, bet vēl dzīves baudas tverošiem cilvēkiem. Austriešu režisora Ulriha Zeidla traģikomiskajā tvērumā filmā Rimini. Bet atklāšanas filmas gods Latvijā ļoti mīlētajam režisoram François Ozonam ar filmu Petra von Kanta Asaras, kas ir atsaucis uz vācu kino klasiķu Fassbinderu. Tikai Ozonam galvenais varons ir mainījis dzimumu. Ir nevis Petra, bet Pēteris. Es vēlējos Fassbindera lugu ielikt citā kontekstā. Nevis, lai izmainītu, bet akceptētu, jo luga ir autobiogrāfiska un Fassbinders ielika savas sāpes sievietes tēlā. Cilvēki pulcējas festivāla priekšā, lai kaut mazliet izbaudītu jauno dzīves normālību. Sarkanais paklājs, aktieri, režisori, spilgtas gaismas un jaunais Eiropas kino. Man uz rokas ir oranža papīra strēmelīte ar datumu, kas nozīmē šis vakars pieder arī mums. Startautiskais Berlīnas kinofestivāls tiek atklāts. 72nd Berlinale is herewith opened. Enjoy!